Re, viss ēters ir te! Šobrīd jau braukšanas apstākļi lielā daļā valsts ir uzlabojušies, bet vietām joprojām ceļi ir slīdeni, tādēļ autovadītājiem ir jābrauc uzmanīgi. Tāpat redzamību šorīt arī apgrūtina migla, kas izveidojusies valsts austrumos. Bet tā plašāk par laikapstākļiem, kāda tad ir šodien gaidām. Debesis būs lielākoties apmākušās dienas otrajā pusē, gan tās skaidrosies un starp mākoņiem parādīsies arī saule. Piekrastē pūtīs brāzmains vējš, bet iekšzemē tātad vēl vietām var saglabāties dūmaka. Gaisa temperatūra būs no +4 grādiem jūras piekrastē līdz pat 1 grādam valsts austrumos. Un šī brīža prognoze liecina, ka rīt vēl laiks būs samērā silts un gaisa temperatūra svārstīsies ap 0 grādiem, bet tālākajās dienās jau pie mums ieplūdīs augstāks gaiss un piektdiena būs gaidāms šīs nedēļas augstākā diena, kad naktī lielā daļā valsts gaisa temperatūra jau pazemināsies zem -5 grādiem. Līdz ar to atkal piesals un ceļi būs ļoti slideni, tādēļ autovadītājiem, kā arī gājējiem ir jābūt.